Soli pretī ambīciju piepildījumam vadīt politisko spēku spēris no saskaņas izslēgtais Rēzeknes mērs Aleksandrs Bartaševičs. Iniciatīvai dibinātā jaunu partiju piebiedrojušies gandrīz visi partiju pamatušie Rēzeknes, Rēzeknes novada un Lūdzes novada deputāti, kā arī saskaņas pārstāvis iepriekšējo Saeimu prezidijā Andrejs Klementjevs. Vairāk ziņu stāstīja Dinija Meļjānova. Sociālā aizsardzība no valsts puses daļēji regulēta ekonomika un vienotas kopienas, vienotas Latvijas veidošana. Tikko kā no partijas saskaņa izslēgtais Aleksandrs Bartaševičs ar šādiem mērķiem piesaka jaunu politisko spēku, ko plāno dibināt tuvāko divu mēnešu laikā. Mēs tālu ideoloģiski neesam gatavi iet tālāk no saskaņas partijas ideoloģijas. Jo tur vairāk pretenziju bija nevis pret partijas programmu, cik pret partijas vadību. Domstarpības starp Aleksandru Bartaševiču un saskaņas valdi pastāvējušas vēl laikā, kad to vadīja Jānis Urbanovičs. Šķelšanās Rēzeknes saskaniešu rindās palikusi, lai gan kā apgalvo Bartaševičs vakar lēmumu pamest partiju pieņēma 120 biedri. Tādi ilgadēji saskaņas deputāti Saimā, kā Ivans Ribakovs vai Jānis Tutins, izvēlējās sanāksmi neapmeklēt vai arī par to nemaz nezināja. Taču speciāli no Rīgas uz Rēzekni, uz Aleksandra Bartaševiča sievai, piederošā uzņēmuma telpā, kas izraudzīta par sapulces vietu, devās Andrejs Klementjevs. Kad es aizbraucu un sapratu, ka es nevarēšu pārliecināt ne pirmās organizācijas vadītājus, ne deputātus no Latgales, ne tad es sapratu, ja mani vēlētāji Latgalē, es ar viņu nevaru atrast kopīgu valodu, un viņi pamatoti pārmet partijas vadībai, ka neiem pareizā kursā, tad es būšu kopā ar viņiem. Klementjevs apgalvo, ka pēc saskaņas kongresa runājas ar vairākiem biedriem dažādākajos reģionos un konstatējas, ka bez publiskiem paziņojumiem partiju jau pametuši, vai to drīzumā plāno darīt biedri arī no citām pilsētām, piemēram, Vidzemē. Kāpēc izstāties no partijas, lai dibinātu jaunu, kas ideoloģiski būtu tāda pati? Pat 100 cilvēku izstāšanos no partijas šos plānus neaizstās. Mēs turpināsim savu ceļu un virzību pie mūsu mērķa. Doto brīdi mēs jau meklējam jaunus vadītājus un mums ir kandidatūras. Atšķirībā no Rēzekniešiem Daugavpils nodaļas biedru iesniegumi par izstāšanos no partijas saņemti. Vēl atšķirībā no Rēzeknes mēra Daugavpils mērs uzsvēris, ka vēlas dibināt reģionālu partiju darbībai tieši Daugavpilī. Krievijas kā agresora nosodīšanas fakta nozīmību visas iesaistītās puses gan neuzsver. Vienlaikus Bartaševičs atzīst, mēģināsim uzrunāt tos, kam saskaņa pagriezusi muguru. Dinija Ļanava, Māris Justs, Latvijas televīzija.